Re, viss ēters ir te! Kur tik jūs viņu nesat redzējuši? Uz skatuves un šovos dažādos formu starpā beigās arī policijas. Bet, nu, kā mēs zinām, ne tikai dziedātājs un ne tikai policists, bet nu, jau var teikt arī dziesmu autors. Pamazām iesildās arī citās jomās. Nikolais Puzikovs ir izdevis pirmo pašu sarakstīto dziesmu. Jā, nu jāteic, veidot aranžējumu arī producēt. Viņam palīdzēja mūzikas lauciņā pieredzes ļoti bagātais ģitārists Jānis Čubars. Abi šorīt viņi pie mums studijā. Labrīt. Labrīt. Labrīt, prieks jūs redzēt. Labrīt. Tas ir tā diena, kurā ir publicēta Nikolai jaunā dziesma. Iznāk tāda īpatnē diena. Diena pirms pauzes, pirms dziļākas klusuma. Pauzes arī kultūrā tajā skaitā. Es nezinu, jūs esat paši jau norūdīti iepriekšējos maisēdošajos viļņos, vai kā jūs uz šo tagad raugaties pēc sajūtām? Kā būs? Nu, es domāju, viss būs kārtībā. Turpināsim rakstīt dziesmas, turpināsim spēlēt. Varbūt koncerti bišķi mazāk būs, bet nu. Tā jau viss būs kārtībā, es domāju. Patiesībā šī dziesma arī tika sarakstīta iepriekšējā šādā situācijā radīta. Tā kā, ja nevar spēlēt koncerts, vismaz var radīt dziesmas, tas ir ļoti jauki. Ļoti pozitīvi, jā. Bet kas ir tas, nezinu, dzinulis, kas pašu virzīja pie autorības vēl ķerties, nevis tikai pie izpildīšanas? Kāds cits ievirzīja vai pašam nagni iezēdu? Nu, gribu... Sanāk tā, ka, nezinu, apmēram 10 gadi esmu uz lielās skatuves, bet nav iznācis kaut kā pašam pieķerties pie tās dziesmu rakstīšanas. Vienmēr cilvēkam ir devuši tās dziesmas. Kaut kā laikam tas laiks arī ir tāds, ka var pišķi mājās pasēdēt un arī kaut ko sacerēt beidzot. Un jā, dziesmu esmu sacerējis pats, gan vārdus, gan melodiju. Protams, man ir arī palīdzējuši dažādi draugi. Gan Jānis Čubars, gan Gatis Mūrnieks mani iedvesmoja. Tā kā jā, ļoti, ļoti patīkami, kad varu pievērsties arī dziesmu rakstīšanai beidzot, ne tikai dziedāšanai. Kāds bija radošais process caur asarām un mokām vai vieglu tādu vezienu? Jā, nu vispār pandēmijas laiks arī darbā man ir grūts. Es strādāju valsts policijā un paralēli biju studējis Latvijas universitātē, juridiskajā fakultātē. Un tādas vispār lietas dzīvē notikušas un mūzika ir tas gaišais, kas man dzen uz priekšu. Starp citu, valsts policija tagad vēl intensīvāks darba periods stāv priekšā. Viss sākas rīt. Ar kādām domām? Nu, es domāju, ka būs labi un galvenais ir domāt pozitīvi un darbs jau visiem būs un man jo īpaši ļoti daudz. Un tas, ka policists ir dziedošs, nenozīmē, ka viņš būs kaut kādā veidā labvēlīgāks, ja konstatēs pārkāpumu, vai ne? Nu, te jāskatās no situācijas, bet šorīt es esmu dziedātājs un rīt. Vārds jums. Rīt. Es būšu policists. Paturēt tevi, jaunā dziesma. Lūdzu, vārts jums. Tu katru dienu manā sapnī nāc. Kā zelta stīgas mani dziedēt sāc, un visas zvaigznes es tev nesīšu. Zem kasteņu koka ilgi gaidīšu, un simtiem rožu es tev dāvāšu. Aiz tavas laimes vienmēr pukst manas sirds. Glāzē man sarkan vīns, brīžos, kad vēlos es piecelties, dzirdēt tos čukstus un pasmieties, paturēt tevi un nesteigties. Līst pāri glāzē man sarkan vīns, brīžos, kad vēlos es piecelties, dzirdēt tos čukstus un pasmieties, paturēt tevi un nesteigties. Ar savu acu skatu sildīšu un biezo ledu skārtu kausēšu. Es tavu roku cieši satvēršu. Es tavu bildi makā glabāšu
un tikai jaukus vārdus sacīšu. Bez tavas mīles mana dvēsele mirst. Līst pāri glāzēm man sarkan vīns, brīžos, kad vēlos es piecelties, cirdēt tos čukstus un pasmieties, paturēt tevi un nesteikties. Līst pāri glāzēm man sarkan vīns, brīžos, kad vēlos es piecelties, cirdēt tos čukstus un pasmieties, paturēt tevi un nesteikties. Paturēt tevi, dziesmas pirmizrāde Latvijas televīzijā, rīt panorāmā. Nikolais Puzikovs, Jānis Čobārs, paldies vīri. Paldies.